Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī, ko uzrakstījis Matejs 28. Nodaļā. Pēc sabata, pirmajai nedēļas dienā jaustot, Marija Magdalēna un otra Marija nāca kapu aplūkot. Un redzi, notika liela zemestrīce. Un kunga eņģelis nāca no debesīm, pienācis novēla akmeni un apsēdās uz tā. Viņa izskats bija kā zibens un drēbes baltas kā sniegs. Sargi drebēja no bailēm un bija kā miruši. Tad eņģelis uzrunāja sievietes nebīstieties. Es zinu, ka jūs meklējat Jēzu, kas bija krustā sists. Viņa šeit nav, jo viņš ir augšām celies, kā viņš bija sacījis. Nāciet, skatiet to vietu, kur viņš tika gūdīts. Un steidzieties un sakiet viņa mācekļiem, ka viņš ir augšām celies no mirušajiem. Redzi, viņš pirms jums noies uz Galilēju, tur jūs viņu redzēsiet. Redzi, es jums to jau esmu teicis. Tad tās steigšus devās prom no kapa, baiļu, un liela prieka pārņemtas, tā skrēja pasludināt šo vēsti viņa mācekļiem. Pēkšņi tām pretīm nāca Jēzus, sacīdams, esiet sveicināts. Viņas pienāca klāt, apkampa viņa kājas un viņu pielūdz. Tad Jēzus tām sacīja, nebīstieties. Ejiet paziņojiet maniem brāļiem, lai tie dodas uz Galilēju, tur tie mani redzēs. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Svētī mūs Tava vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Problēma bija tajā, ka Jēzus nespēja visu pietiekami labi paskaidrot. Ja viņš būtu iesniedzis neapšaubāmus pierādījumus un pārliecinošus argumentus, viņu noteikti nebūtu piecituši krustā. Bet Jēzus runāja tā, ka daudz viņu pārprat, nesaprat vai vienkārši nesadzirdēja. Viņš runāja miglaini, netieši, līdzībās, bet citreiz vispār klusēja. Ja viņš būtu sagatavojies, kā sagatavojies uz tiesas sēdi ierodas advokāts, viss taču būtu varējis beigties pavisam citādi. Viņam bija daudz labāk jāsagatavojas, jāizstrādā argumenti, tēžu pierādījumi, vairāk jāpasēž bibliotekā, jānoslīpē savas runas. Nevis jātērē laiks sarunājoties ar sievietēm, visādu likstu un kaišu mocītājiem, apmeklējot kāzas un citus mielastus. Protams, dzirdēt ironiju šajos manos vārdos. Jo problēma bija tajā, ka Jēzus nespēlēja pēc sava un arī mūsu laikmeta nosacījumiem. Par šiem nosacījumiem, par šiem noteikumiem un par ceļu, kas iet pāri tiem, citas starpā stāsta nesen izdotā Bruno Barnhārta grāmata Otrā vienkāršība. Kristietības iekšējais veidos. Izcila, bet sarežģīta grāmata. Grāmata, kura ir kā daudzdimensionāla karte, kura rāda ne tikai kristietības redzamo, bet arī to pusi, kas kleipjas tās dzīvēs, to no kā tā radusies un ko tā līdz šim ir maz apzinājusies un varbūt arī maz meklējusi. Sirsnīgi iesaku jums šajā grāmatā ieskatīties. Jo Jēzū bija gars, kas nepakļāvās, neierakstījās, neierobežojās institūciju, organizāciju, sociālo, politisko un reliģisko struktūru pasaulē. Viņa dzīve sastapa pasauli, kura dzīvo Dieva garu bija iemiesojusi likumos, pavēlēs un norādījumos, un šī pasaule nav ļoti mainījusies. Arī šodien dzīvā Dieva realitāte
ir iemiesota baznīcā, dogmās, rituālos, sakramentos, šajās skaidrajās formās un spēcīgajās izpausmēs. Neapstrīdamas reliģiskas patiesības, varenas institūciju struktūras ir radušās un smēlušas savu spēku no pārliecības par dievišķo klātbūtni. Tieši ideja par to, ka ir kas neapstrīdams, ietverts skaidros vārdos un formās, šī ideja ir veidojusi to pasauli, kuru mēs tik ļoti labi pazīstam. Bet neapstrīdamu patiesību sludināšana un neapstrīdamu patiesību apstrīdēšana un apšaubīšana ir tikai vienas un tās pašas medaļas divas puses. Lieldienu nakts vēstī par tumsu, no kuras piedzimst, kas pilnīgi jauns. Jēzus dzīve, nāve un augšām celšanās ir jauna gara dzimšana. Tā ir dīvišķas enerģijas izvaušanās pasaulē, kas reiz sākusies nekad vairs nebeidz šo pasauli pārmainīt, ietekmēt un veidot. Stāsts par Jēzus dzīvi evaņģēlijos ir stāsts par spriedzi. Gars pret matēriju, likums pret piedošanu, naids pret mīlestību, runāšana pret klusēšanu. Taču šī spriedze nav tikai nepatīkama sadursme, bet arī izaugsmes telpa. Jēzus nevar izdzīvot ar argumentiem, pierādījumiem, ar vēl labāku runu tiesā. Viņš var izdzīvot tikai ar augšām celšanos. Jo vienā brīdī šī racionālā argumentu, tiesas, institūciju, dogmu pasauli vairs nevar paelpot. Kad dzīvā saruna ar Dievu ir kļuvusi tikai par tekstiem, kurus atkārto mācās interpretē, un varbūt tā, ka pārāk tiem pievēršoties, mēs zaudējam šo vienotības izjūtu, Dieva gudrību, gara brīvību. Jēzus vairs nevar paelpot mūsu cilvēciskās dualitātes pasaulē, un tas ir labi, jo arī mēs apjaušam piepeši, ka arī nevaram. Argumenti, tiesas, varas spēles, viens otru pārspēšana, kurš gudrāks, ticīgāks, pareizāks, labāks, paklausīgāks. Kristīgai ticībai nav viegli izvausties cauri šī ietvara sienām un atmosties citās dimensijās, kas arī ir piederīgas tās garam, neaptveramajam, dīvišķajam avotam, enerģijai, vienotībai ar visu esību. Taču nav cits izējs. Vai nu tā izvauzīsies, vai nu mirs, bet nemirs, jo izvauzīsies, sekojot Kristum, kas pats izvauzies. Augšām celšanās ir izeja no nāves, kurā neizbēgam nonāk cilvēks, kurš atsakās piedzimt no jauna. Evaņģēlīju stāsti ir vēstījumi par pakāpenisku atmošanos tai vēl tikai dzimstošajai personībai, kas mēs katrs esam, šai jaunās radības dzīvei, apziņai, brīvībai un pilnībai. Lielā piekdiena, Jēzus nāves diena, patiešām ir konfrontācijas kulminācija, pretējas interpretācija, pretēji viedokļi, pretēji reliģiju. Šīs cīņas to starpā, kuri katrs uzskata, ka viņiem pieder patiesība, kā zinām, šīs cīņas nekad nebeidz ne ar ko labu. Un ir acīm redzams, ka Jēzus no šīs cīņas stājas laukā. Viņš nespēlē pēc šīs cīņas noteikumiem. Lielā piekdiena ir vienas vienveidības cīņa ar Jēzu, ko tā uzskata par citu apkarojamu un noraidāmu vienveidību. Taču ceļš nav labākas vienveidības piedāvāšana, bet daudzveidība. Nevis viena skaidrība un nepārprotamība, bet daudzveidība, ko nevar vairs tā organizēt un sistematizēt, kā to vēlas farizēja rakstu mācītāji, arī daudz kristīgi teologi, kas par katru cenu grib saglabāt agrāko skaidrību, nevis vēlas virzīties pāri tai uz jaunu pilnību. Tā ir spriedze starp Jēzu un farizējiem, starp konservatīvo un progresīvo, starp 16. Gadsimtu un 21. Gadsimtu. Tā ir spriedze starp neapstrīdamo vienotību un to, ka šo autoritatīvo un vispārējo vienotību izaicina un savauž tā rodoties jaunai vienotībai, kas ir nevis pret kaut ko, bet par, kas ir tik dziļa un plaša, kas spēj sevī ietvert lielu dažādību. Cilvēce, baznīca,
visa esība. Vienā brīdī piedzimst, kā no mātes miesām laukā, no šīs skaidrās, izmēramās, šaurās, definējumās pasaulītes, daudz lielākā, neizmēramā, nedefinējumā, plašā esībā. Un, kad tas notiek, ir jāpārskata tik daudzi nesatricināmi uzskati par to, kas ir un kā kam ir jābūt. Tieši tur slēpjas augšām celšanās spožums un posts. Jo piedzīvojot augšām celto, Jēzus mācekļiem bija jārevidē viss, ko tie līdz šim saprat un zināja. Patiesi jāsāk no jauna, no baltas lapas. Un tas ir ļoti grūti. Kad piedzimst mazs bērns, ir jāpaiet daudziem gadiem, lai tas sāktu dzīvot pats savu dzīvi. Pilnu ar to dzīves pilnību, spēku un cerību, ar kuru tas reiz dzima. Man šķiet, ka cilvēku un baznīcas piedzimšanai ir daudz kā kopīga. Richards Rohrs katrus 100 baznīcas vēstures gadus pielīdzina vienam tās brieduma gadam. 20 gadsimti ir tieši tas laiks, kad baznīca, varbūt beidzot, ir nostājusies pati uz savām kājām, un to mēs manam. Es gribu teikt, ka augšām celšanās un Kristus gara šīs lieldienu dāvanas ievaušanās cilvēciskajā pieredzē, tā jaunā gaisma, tā kopība, tas dzīvīgums, tas ir kaut kas, ko var salīdzināt ar bērnu piedzimšanu, kad rodas jauns cilvēks, jauna dvēsele, jauna personība. Un tomēr mēs zinām, ka augšām celšanās un Kristus gars tas ievauzās noteiktā cilvēciskā pieredzē, pilnā ar pretstatiem, dualitāti, cīņām, konkurenci, sastapās ar vajāšanām no vienas puses un pārspīlētu godināšanu un iekļaušanu cilvēku varas struktūrās no otras puses. Tā gaisma, tas dzīvīgums, augšām celšanās Kristus gars tika ievirzīti noteiktā gultnē, argumentos, formulējumos. Tāpat kā bērns, kurš piedzimstot nonāk ļoti konkrētā savu vecāku pasaulē, kurā ir savu kārtību, savu valodu, savus ēnas, savus mantojumus, savus iespējas. Viņa dievišķais centrs, gars, kas visu satur kopā, viņa patība, viņa dievišķā dvaša un dzīves pilnība tiek ievirzīta konkrētā gultnē, un nevienmēr šīs gultnes ļauj tai pilnībai izpausties tā, kā tai būtu jāizpaužas. Un tur neko nevar darīt, tas tā vienkārši ir, ka bērnam ir pašam jāaug, jāveidojas, jātop tam, kas viņš jau no vienas puses ir no paša iesākuma bijis, un tomēr radies no jauna cauri visiem dzīves nosacījumiem un veidiem. Tagad, iespējams tikai tagad, baznīca ir nobriedusi. Tā ir kaut kas kļuvusi, taču šis kaut kas vēl ne tuvu nav viss. Dzīve tikai sākas. Beigusies ir tikai pirmā skola, kurā tev bija jāiet gribi negribi. Jā, tagad tu esi liels, taču tikai tik liels, par ko tu gribēji izaugt, kad bija bērns. Liekas, viss tagad sasniegts, atestāts kabatā, taču tas taču ir tikai pats sākums, dzīve ir priekšā. Tagad izšķiras lielās lietas, kas tu būsi, ko tu darīsi, kur iesi, ar ko, kas tapsi. Baznīca ir liela, taču tikai tik liela, cik liels ir viens 20 gadnieks. Un mēs, kas tādi jau daudzi, varbūt neesam, zinām, cik citādāk esam tagad nekā toreiz. Tie gadi starp 20 un 40, 50 vai 60 ir daudz lielāku un nozīmīgāk gadi nekā tie, kad gājām skolā. Ne nu varbūt kādam tas tā ir, ka tā vaime palikusi skolas sovā un tagad visu dzīvi paietu apraudot, taču ne jau tādu dzīvi mēs viens otram novēlētu. Tikai tagad mēs, Kristus mācekļi, sākam apjaust un mācīties, kāds iekšējās enerģijas savots, kas virza uz priekšu cilvēces attīstību, ir Kristus notikums. Kristus notikums nevis vienkārši notiek pasaulē, bet notiek ar pasauli. Ne tikai ar dažiem mācekļiem tur toreiz, bet ar visu cilvēci. Jaunā derība patiešām saka, ka no šī notikuma un šajā notikumā dzimst jauna radība, un tas ir kas nopietni. Kristus ir notikums, kurā rodas jauna radība. Un tas skar pilnīgi visu, kas ir to pilnīgi pārveidojot.
Visu pēdējo 20 gadsimtu vēsturi pasaulē ir bijis šis notikums, vai arī bieži vien mums ir vicies pretēji. Patiesībā tas ir tik liels notikums, ka mēs nevaram par to spriest tikai no šīs niecīgās 20 gadsimtu pieredzes, jo ko es varu spriest par savu dzīvi, visu, kas bija un vēl būs, ja man ir tikai 20 gadi? Lielākais, kas man ir, kāda pavediena, kāds nojauts, kāda intuīcija. Augšām celšanās ietver un paceļ Jēzus dzīvi absolūti jaunā pakāpē. Ja dzīvi mēs varam aprakstīt, skaidrot, izmērīt, izteikt, mērīt pēc tādām vai citām mēroklām, ar augšām celtot tas vairs nav iespējams. Pirmos 20 gadsimtus baznīca veidojās kā struktūra, kā dzīve, ko var aprakstīt, ko var mērīt, kā vārdi, teorēma, reizrēķins, formulas. Taču šobrīd ar vienu atklājas kristietības jaunais ietvers un jaunā pakāpe, kristietība kā enerģija, kustība, radošs spēks, dievišķa dzīve, skaistums, mūzika, gvezna, dzeja, attiecības, sadarināšanās, mīlestība, veselums, vienotība. Mēs visi esam ļoti kompetenti, zinoši un pieredzes bagāti, bet bez augšām celšanās mēs paliekam tikai pārattīstījušies bērni. Mums jāvirzās ir no vārdiem uz dzīvību, no racionālā uz dinamiku, no ārējām formām un atšķirībām uz kopību, saskaņu un līdzdalību. Un šāda pārmaiņa ir iespējama. Patiesībā tā pacietība gaida uz mums visu laiku. Jo tieši par šo pārmaiņu, par šo iziešanu, par šo pārēju katru gadu stāst lieldienas. Jēzus mācekļi bija ļoti kompetenti Jēzus dzīvē un varēja kļūt vēl kompetentāki. Viņi varēja kļūt par izciliem Jēzus biogrāfiem, smalki sadokumentēt visu, ko bija redzējuši un dzirdējuši, un rīkot nebeidzams diskusijas ar citiem, kas ko citādāk bija redzējuši vai dzirdējuši. Taču viņi kļūp par kaut ko citu, par augšām celšanās vēstītājiem, par apustuļiem. Viņi ļāvās tam spēkam, tam aicinājumam, tai plūsmai, kas staroja no augšām celtā. Jo augšām celtais apvieno jā un nē, gaismu un tumsu, prieku un bēdzi, dzīvību un nāvi. Jo tieši šī vienotība ir augšām celtajā cilvēkā, tieši šī grib būt arī mūsos. Grib būt par to lielo jā mūsos, par to lielo dzīvi mūsos, par lielo gaismu, kas nav kā cita pretstats, bet ir pats par sevi un no iesākuma. Un tieši ar šo lielo jā, lielās piekdienas cilvēki netika galā. Viņi spēja tikai tam pretī novikt savu mazo nē, taču tam vairs nav nozīmes. Lielais jā dzīvo, gan dzīvojot, gan mirstot, un šo dzīves pilnību mēs katrs nesam sevī. Dievs ir katra cilvēka kodols un centrs. Augšām celšanās vienkārši ir. Tā notiek. Taču absolūti ne tā, kā bijām varbūt iztēlojušies agrāt, ka kapi vērsies vaļā vai kaut kā tā. Esam sajutiši, ka notiek kāds process. Cilvēkos, baznīcā, pasaulē, visā esībā. Ziniet, ir tā, it kā kāds bērns būtu piedzimis. Kādos cilvēkos ir tā, it kā šāds bērns būtu piedzimis, augšām celšanās bērns. Mēs nezinām neko par viņu. Mēs tikai apjaušam, ka viņš ir pilnīgi jauns. Un vai arī mēs viņu izmērījām un nosvērām un piesveidzām pie aparātiem, lai pārliecinātos vai viss kārtībā, mēs par viņu nezinām tikpat kā neko. Mēs esam pašā sākumā. Ir tā, it kā mums būtu iedots krāsas un molberts, un mēs zinātu, ka mākam gveznot. Mums pat ir dažas idejas, bet gveznas vēl nav. Tā tikai taps. Mēs vienkārši gribam jums pateikt, ka būs gvezna. Būs mūzika, dzeja, būs kas pilnīgi jauns. Tas, kas mūs visus apvienos un nevienu neatstās malā. Tas, kas mūs mīlēs un liks mīlēt mums. Tas, kas var visu pasauli pagriezt citā virzienā. Un tas jau ir mūsu vidū, dzīmis šajā naktī. Mēs nevaram to paskaidrot, pamatot, pierādīt.
Un mēs vienkārši neatrodam tam visam citu labāku vārdu no tiem, kas mums ir, kā tikai augšām celšanās. Tā ir augšām celšanās. Āmen.